Candida aperioda. Kristers aperiods from Latvija. Mani sauc Candida aperioda. Un mans vārds ir Kristers aperiods. Un mēs esam Kamaniņu braucēji. Nu, viss sākās laikam ar to, kad mamma sāka strādāt par Kamaniņu sporta treneri Siguldā. Un tad nebija īsti kur sprukums un bija jāsēžās Kamanās un jāšos lejā pa Siguldas trasi. Nu, es sāku tieši tāpatās kā māsa, bet kopumā gribu pateikt to, ka mūsu ģimenē tas ir tāda tradīcija un visi mums ir diezgan tuvu saistīti ar sportu un cits varbūt netika nopietni, bet jā, tas ir tā tradīcija, Kamaniņu sports mūsu ģimenē. Nē, Kamaniņu sports man, es pateikšu godīgi, nepatika riebās, jo man nekas nesanāca pirmajā gadā, kad es braucu, un es domāju, ka es nekad arī vairāk nebraukšu. Bet es ļoti gribēju Murjāņos mācīties, un tāpēc man nācās mēģināt, un aizējot uz Murjāņiem, man arī sāka kaut kā padoties tas viss, un tad arī var teikt, ka sāka iemīlēt to Kamaniņu sportu. Jā, man Kamaniņu sportu tās attiecības pašā sākumā bija tādas, kā bija, ne tās labākās, teiksim, godīgi. Pašā sākumā pat varbūt tās negribējās braukt uz trasi citreiz, jo bija arī bijuši treniņi, kad vienkārši viss drīz brauciens tu finišē uz dibeni, nevis Kamanās kāds būtu pareizi, vai ne, bet nu, visam savs laiks un ar laiku jau viss kārtībā bija, viss, tā teikt, nostabilizējās trasē un sāka iepatikties. Kamaniņu sportā man noteikti aizrāja tās sajūtas, ātrums, adrenalīns, prieks, ka tu brauc par to trasi. Un tās sajūtas ir tādas, ka tu nevar gūt tādas sajūtas nekur citur, kā tikai Kamaniņu trasē. Un tas man ļoti pievāk un patīk, un es vienkārši nevaru iedomāties savu dzīvi bez tā. Es pateikšu pavisam vienkārši. Kamaniņu sportā man aizrauja gandarījums par labi paveikt braucienu. Un pirmā vieta finišā. Noteikti. Es nezinu, es nevaru iedomāties, ja Kristaps nebrauk Kamaniņā un es brauktu vienu. Un es vienkārši nevaru iedomāties, kā tas būtu, jo ir Kristaps, nu, ka mēs esam kopā, tad vienam otru tā ir tā kā gribas pabakstīt, pabīdīt, priecāties vienam par otru. Un man liekas, ja mēs tā nemanām viens otru, tā teikt, pastumjam uz priekšu kādā situācijā un atbalstam, protams, un palīdzam viens otram ar padomiem, tāpat trasē un arī ar saistībā ar Kamanām, tehniskajiem jautājumiem. Tā kā, un es domāju, ka tas ļoti tā kā mums palīdz arī. Mēs nezinām, kā būtu, ja mēs nebūtu kopā treniņos. Nu, es jau laikam teiktu, ka Kristaram ir lielāks talents uz tāds ķēriens, bet es neteikšu, ka man nav, jo nu, katram jau ir tas talents var atšķirties. Un jebkuram cilvēkam, sportistam ir jāiegūt liels darbs, lai tas talents vispār kaut kur tevi aizvest, jo ar talentu jau tālu nekur vienu talentu netiks. Tā kā jā, un katram jau tas atnāk vaļā savā laikā pareizē, vai ne? Bet jā, par to talentu tā varētu varbūt nedaudz piekrist, baigi neslavējot sevi, jo arī pašā sākumā bija tā, ka man varbūt tā nu, maķinīta ātrāk tā lieta visa aizgāja, ja neskaita tās visas neveiksmes, kad nu, kā jau ierastās, protams, pašā sākumā, vai ne, bet nu jā, jā, man tas ķēriens ātrāk laikam parādījās nedaudz nekā māsai. Jā, un man vajadzēja mazliet laiku. Laiku saņemties, darboties, nepadoties, un tad jau arī atvērās. Un jā, un tagad es domāju, ka viss ir kārtībā un ir jāstrādā. Tas mazās traumiņas jau ar tevi nedaudz liegu, nu, tā teikt, traucējušas sportas. Bet nu, tas viss pieder pie sporta, un es to ļoti labi apzinos, un tas man tā kā motivē. Motivē, tieši tā motivē vairāk strādāt uz priekšu un nepadoties. Kāda tev mērķi ir? Nu, pavisam vienkārši. Mans mērķis Kamaniņu sportā ir izcīnīt olimpisko spēļu zeltu. Tas ir tāds nākotnes viens no lielākajiem, svarīgākajiem maniem, tā teikt, mērķiem.
turpināt braukt un cīnīties par augstvērtīgiem rezultātiem? Mans mērķis ir noteikti būt labākajai kamdiņbraucējai pasaulē, kļūt par tādu un trenēties un arī, protams. Tas jau būtu jocīgi, ja nebūtu tāds mērķis, vai ne? Jā, tieši tā. Uz to arī jāteicās.